Labdien! Laipni lūgti Kalvados pasaulē. Šodien bija iespēja nogaršot lieliskus dzērienus. Mēs sākām ar sidru un beidzām ar brīnišķīgiem Kalvadosiem. Garšojām Comte de Louis Lauriston Kalvados. Virsojāmies Normandijas garšu pasaulē. Un uzzinājām ļoti daudz interesantu lietu gan par sidru, gan par Kalvados, kas Latvijas tirgumu iespējams ir mazāk vai vairāk, tomēr jaunums. Jūs zināt, Normandija ir okeāna krasts. Viena no delikatesēm, kur tur ir pieejama, ir austers. Un austers būtu ideāli savienojumā ar bumbieru sidru. Bumbieru sidrs salīdzinājumā ar ābolu sidru ir daudz elegantāks, tajā ir augstāks skābuma līmenis, bet viņa raksturs ir perfekti atbilstoši austeru garšai. Un nenoliedzami Normandijas Kalvadosi sadara izcili ar Normandijas sieriem. Jauks atklājums, ko mums atklāja Lauriston nama pārstāvis, ka mūsu nacionālais latviešu ēdiens, kas varētu būt kartupeļi ar sīknu biespienu, būtu izcils ar jaunu, svaigu Kalvadosu. Varbūt izmēģināsim. Domājiet, kā šis Comte Louis de Lauriston nama Kalvados, kur nosaukums ir Avaren, romantisks ābols cietumā, kā jūs domājat, kā šis ābols varētu nonākt šajā pudelē? Es pieļauju, ka versijas ir dažādas, bet vienīgais veids, kā šo ābolu varētu ievietot pudelē, ir ievietot to caur šo šauro pudeles kakliņu. Un zināt, kā tas notiek? Varan interesanti. Pavasarī, kad āboli tikko briest, šīs karafas tiek sagatavotas un uzliktas mazajiem ābolīšiem ābeļu zarā. Šādi te. Kamēr ābols ir mazs, zars ar mazo ābolu aizmetnīti tiek ielikts karafē. Karafa tur speciāli zari, speciāls stutes, kamēr ābols nobriest, izaug un ir gatavs. Tad to karafa vienkārši noņem nost un ābols paliek iekšā. Taču jūs zināt, ka daba ir daba un ne visi āboli, kas ir aizmetušies, ne visi ir gatavi. Daļa no viņiem vienkārši nenobriest, daļa nokrīt. Un tieši šā iemesla dēļ šī Kalvados ražošana zināmā mērā ir problemātiska, jo apmēram no 10 izvietotām karafēm 4 ir veiksmīgas. Respektīvi 40% Kalvadosu mēs iegūstam no iecerētajiem 100. Tehnoloģija tālāk ir ļoti interesanti. Kā jūs domājat, kas notiek ar karafu, kura stāvēs šādi cauri vasaru? Protams, ka viņi ir nektīvi. Viņa tiek izmazgāta, tajā tiek iepildīts 60 grādu stiprs jauns Kalvados, un 18 mēnešu garumā viņš sadraudzējās ar iekšā esošo ābolu. Pēc 18 mēnešiem šis jaunu būtību iegūšais Kalvados tiek izliets no karafas ārā, karafa tiek atkal iztīrīta, ābols, protams, tajā paliek, un pēc tam atkal Kalvados tiek iepildīts atpakaļ pudelē. Šādi rodas ābols cietumā. Īstenībā Kalvados ir ļoti neparastu augļainu ābolu aromātu un ābolu garšu. Ieteikt nogaršot ikvienam.
Varbūt atklāšu jums mazliet neparastu jaunumu. Nopērkot pudeli ļoti labu sidra, jūs varat pagatavot ļoti, ļoti interesantu un neparastu recepti. Nopērkam vidēji izmēru vistiņu, sadalām to gabalos, apcepam, apbrūninam sviestā, ieliekam padziļinātā cepeškrāsnes veidnē, ielējam pudeli Comte Louis Lauriston sidru, varam pievienot dažādus dārzeņus, burkānus, kartupeļus, kāļus, garšvielas. 45 minūtēm ēdiens ir gatavs, vistiņu ar dārzeņiem ņemam laukā, paliek ļoti interesants sidra un vistas buljons, kurā pievienojam ideālā gadījumā Normandijas saldo krējumu, pagatavojam īpašu mērci un pasniedzam šo ēdienu pārlietu ar vistu pārlietu ar sidra un saldā krējuma mērci. Garšo vienkārši izcili. Nobeigumā ieteiktu kādu glāzi kalvinos. Et comme les Anglais le disent, une pomme chaque jour, vous ne voyez pas le médecin, donc un petit verre de Calvados, pas de docteur pour vous.